Sveiciens, mīļie novadnieki! Sveiciens, nu jau decembrī Ziemassvētku gaidīšanas laikā, tiešām baltā, skaistā laikā mums visiem. Pastāstīšu par to, kas svarīgs ir bijis novembrī un ko esam lēmuši domas sēdēs. Pavisam izskatīts 87 jautājumi divās sēdēs un par galvenajiem no tiem vēlos teikt sekojošo. Pirmkārt, ļoti lielu darbu novembrī aizņēma sociālo jautājumu, sociālā bloka jautājumu risināšanu. Tas pats galvenais, kas ir izdarīts, ir pieņems lēmumus veidot jaunu sociālo dienestu Madonas novadā uz līdzšinējo Lubānes, Sesvienes, Ērgļu un Madonas novada sociālo dienestu bāzes. Tātad būs jauns dienests, tai apvienoti visi darbinieki un visi pakalpojumi, ko šis dienests sniedz iedzīvotājiem. Protams, līdzi tam ir arī saistošo noteikumu pārskatīšana par to, kādus un cik pabalstus un atbalsta mehānismus iedzīvotājs saņems nākošajā gadā. Un tas, kas ir pats galvenais, tad ar 22. Gadu visā jaunajā novadā būs viena pabalstu sistēma, viens apjoms, ko saņems katrs iedzīvotājs. Principā tie ir 30 eiro vidēji uz vienu personu, ko pašvaldība dos iedzīvotājiem pabalstu veidā. Šie noteikumi ir pieņemti un stāsies spēkā jaunajā gadā. Paralēli tam ir arī strukturālas izmaiņas dažās iestādēs. Izveidot jaunu iestādi Lubānas sociālās aprūpes centrs uz līdzšinējā SAC bāzes Lubānā un tāpat arī Cesvainē izveidots jauns pakalpojumu centrs, apvienotais Dzelzavas un Cesvainas aprūpes centrs, kas faktiski ir jauns pansionāts ar divām adresēm, Cesvienē un Dzelzavā. Un šīm divām iestādēm ir arī apstiprināti nolikumi, faktiski jūs var sākt savu darbu jau jaunā veidolā. Ļoti liels bloks arī un nozīmīgs ir bijis darbs pie štatiem un to sarakstiem nākamajam gadam. Un faktiski visi štati mums šobrīd ir trīs lēmumos. Pats pirmais ir pedagoģisko statusu saraksti, kas ir visām iestādēm, skolām, pirmsskolām, interešu izglītības iestādēm tieši pedagogu sadaļa. Un tad divi lēmumi ir par Madonas pilsētu un centrālo administrāciju un Madonas pilsētas iestādēm. Un trešais lēmums ir visi novada pagasti un apvienību pārvaldes. Šie stati ir caurskatīti, viņi ir apstiprināti jaunajam gadam un tas ir viens liels darbs jau pie jaunā gada budžeta, jo štati aizņem ļoti nozīmīgu daļu no jaunā budžeta sastādīšanas. Un pie štatiem tur tāds galvenās lietas ir tas, ka mēs esam bijuši četri novadi, bet tagad nu jau viens un ir jādomā par kopīgu pārvaldes sistēmu, tas šajos štatos ir, kā piemēram, kā jau minēja sociālais dienests viens, viena bāriņtiesa, finanšu nodaļa centralizēta, dzimstraks nodaļa centralizēta. Un, protams, kad katra iestāde, kas ir pašvaldībā, ir štatu un darbinieku apjoms, kas veic visus pakalpojumus attiecīgi savā teritorijā. Un no investīciju projektiem arī mēs esam novembrī skatījuši dažus projektus, kā viens no tiem ir Sauliskalns, industriālās zonas projekts, kuram ir mazliet pagarināts būvniecības termiņš, bet darbi iet uz priekšu, šobrīd ir tehnoloģiskā pauze, bet principā viss iet pēc plāna un jau pavasarī industriālā zona būs gatava un uzņēmēji varēs aizpildīt telpas un laukumus, ko ir iznomājuši, lai radītu savas darbu vietas. Otrs projekts ir DI projekts, tā saucamais sociālais projekts, kurš paredz dažādas jaunas aktivitātes sociālajā jomā, gan parka ielā, gan Liezērē, gan mērniem ar īpašām vajadzībām, gan dažādām citām sociālām grupām. Tā šim projektam ir mazas izmaiņas, bet arī pakalpojums iet uz priekšu, un jau 22. Gadā pirmās aktivitātes būs pabeigtas un varēsim jaunos pakalpojumus izmantot. Un visbeidzot tāds ļoti labs lēmums, manuprāt, bija, ka mēs piešķīrām divām Lubānas baznīcām, Luterāņu un Katoļu baznīcai, finansējumu baznīcas apgaismošanai. Un, manuprāt, tas ļoti labs tāds jauninājums būs Lubānas pilsētai, divas skaistas baznīcas šajā Ziemassvētku laikā. Tas tiešām, manuprāt, būs ļoti, ļoti labi. Jā, tas ir galvenais novembrī. Gaidām Ziemassvētkus, skaists laiks, Ziemassvētku gaidīšanas laiks novēlu visiem sirdī mīlestību, siltumu un uz tikšanos nākamajā video.